Labdien! Esiet sveicināti šajā brīnišķīgajā saulainajā rudens dienā, un mēs visā kolektīvu vārdā no dzīvnieku patversmes četras ķepes gribam jums no sirds pateikties, jo izvēles kārtībā mēs atradām jūsu tālruņa numuru no tiem ziedotājiem, kuri mums ir ziedojuši 25 eiro par mūsu dzīvnieku rūpēm par dzīvnieku darbības uzlabošanai. Un, ziniet, tādu cilvēku jau Latvijā ir vispār ļoti maz, nu, kuri tā nesautīgi var šķirties no 25 eiro. Un viņš paldies, lai jums dzīvē veicās, lai jums Dieviņš palīdz tajā jūsu darbībā, lai arī ko jūs darītu, lai arī ko jūs nodarbotos, jo visas četras ķepas, gan sunīši, gan kaķīši, jums ir ļoti, ļoti pateicīgi. Visu labu!